Un sveiki visiem, mums ir FIFA no laika spēlēt, un šodien mēs esam skaistajā Side SMP serverī. Urā, mani spārni lido debesīs, labi, ne, baigi debesīs nav, bet okei. Jā, mēs tagad esam normālajā skatu punktā, un viss kārtībā. Ko esmu izdarījis, saku vidlīs nāk, urā, ko esmu izdarījis pa epizodēm, esmu uztaisījis daudz ceļus. Nu, cik tur daudz ceļus, diezgan daudz ceļus, teiksim tā, tad šeit vēl ir ceļš parādījies, tūlītās šeit, laikam šitos nebija rādījis, tālāk šeit ir ceļš, nu, tur sonās pabeidz, tur tikai šitien, te, nu, bišķi noslinkoja fīvs, bet tur tālāk, es netaisīšu tur ceļus pagaidām, un kas tie par random gabaliem, reku, laikam sataisīja, jā, tad šeit ir, reku, šeit ir ceļš sataisīts, tālāk viņš šeit jau bija sataisīts, tātad te ir kāds izspridzinājis ceļu skaidrs un nav salicis apakaļ kur vēl, kas vēl tātad šeit visur ir ceļi uztaisīti izņemot pie ārumu bāzes, šeit apkārt ir ceļš jā, to esmu izdarījis un tur ir, oj, tur nedrīkst rādīt laikam tur ir spoiler siena, es tikai tagad pamanīju reku te ir ceļš un kur vēl uz turien vēl ceļš ir, labi uj, tā spoiler siena tādā sliktā vietā ir tur, kur es nepabeigts, okei okay. Te ir neizmantotas mans, un jā, es arī šeit bušas esmu salicis apkārt, lai padarītu to visu vietu smukāku. Un tālāk. Ko es tālāk gribu darīt? Es gribētu ļoti iet uz endu, jo pašlaik mēs esam, uj, nē, F1, laikam, nē, F3. Pašlaik mēs esam 1.11 versijā. Tas uzmē to, ka šeit ir shulker boxi, un es labprāt viņus dabūtu. Galaxies ir uztaisījis shopu kaut kur, bet es nezinu vēl kur. Labi, mēs aiziesim paskatīties, kas ir shopping distriktā jauns. Tātad, jā, jāpameklē viņa shops. Viņa man boost boss, jā, bet ir, bet es nezinu, vai man viņš strādās tagad. Jā, nestrādā īsti labi. Man lagoja, kas tagad internets, tāpēc tā nav labākā ideja iet uz endu. Kur ir Galaxy Shops? Nevar būt, ka viņš savā Ultimate Shopā ir iebāzis viņa iekšā. Kur ir shulker boxi? Kaut kur šeit jau jābūt viņam shulkeriem. Šeit nav. Un šeit arī nav. Varbūt te būs kaut kur Science, kur ir shulker box āda. Shulker box, re, kur ir viens, ir pa 24 dimantiem, viņam palika tikai divi. Skaidrs, tātad viens ir shulker box pa 24 dimantiem. Izklausās diezgan normāli, bet pēc idejas es varētu nopirkt, tāpēc, kad padomēt, loģisks FIFA ir diezgan bagāts. Un šeit tas atkal bija ielicis mending grāmatas, bet kaut kādā Galaxy parāds. Okei, Galaxy man atdeva savu parādu, pavisam jauki. Iemetīs viņu šeit, un jā. Tātad, ko tālāk darīsim? Tālāk es droši vien došos uz endu meklēt tās te end pasaulītes un sit, nu, end tās pilsētas un sist šulkerus nost. Nu, un tad gan jau būšu apakaļ, kad būšu dabūjis diezgan daudz šulker boxus. Es pārdomāju, cik ļoti es negribētu iet uz endu, bet tomēr tas nesanāks pagaidām, tāpēc, ka man ienāca prātā jauna ideja un epizodes nosaukums. Make Spawn Great Again. Tie, kas nezin, tā ir Trumpa tā kā galvenā runa. Nu, tā kā galvenais logo viņa, Make America Great Again, bet es izdomāju Make Sides SMP Spawn Great Again. Tadā, tas nozīmē to, ka es tagad domāju atrestaurēt pipara māju, pa cik pipars, atkal, nu, pipars pamet SMP, drīzāk mēs viņu izmetām, jo pirmkārt viņš neatbildēja uz, tā kā, ziņām, un, jūs neko neredzējāt, skatītāji, aiztaisiet acis, jūs neko neredzējāt, tur nekā nav, pilnīgi nekā, es nezinu, kas to taisa, Williams, man liekas, to taisa, un es atkal gandrīz pastījos. Es nevaru, viņam jāuzbūvē ir tāda liela spoileru siena tā, kā te kāds būvē, kurš neteikšu, kurš to būvē, tāpēc, kas ir noslēgums, nē, bet kāds tas ir noslēgums, kas to būvē. Labi, tas ir Astro, kas to būvē, vai ne, paga. Astro, ne, viņa nesauc Astro, viņa sauc es nevaru atcerēties, kaut kāds, Astro, jā, Astro, vai? Okei, es atcerējos, nais. Bet jā, reku, tur ir gigantiska spoileru siena, vai tā ir laba spoileru siena, vienkārši kups. Tur kaut kas ļoti foršs ir, un, jā, nespoilot, tur rakstīts ir, tāpēc arī to es nedarīšu, bet šodien tā maziņā siena kaut kāda ļoti maziņa, un tad, jā, tur neko īsti nevar spoilot, bet sanādīšu, kas tur iekšā ir, bet tas ir maz labi. Bet jā, tagad ko es darīšu, tagad es atjaunošu to māju, es viņai redzu daudz potenciāla, ļoti daudz potenciāla, viņa iztās ļoti smuki, man tā liekas, un ja viņa būtu pabeidzis pipars, es būtu ļoti priecīgs, bet nē. Viņš laikam atstāja man šito darbu, un es droši vien izjaukšu to elevator. A, nē, labi, es atstāšu pagaidām. Man tur vajadzēs parunāt ar SMP biedriem, vai šito vajag atstāt, vai nē. Tad jā, tagad es sākšu viņu pārbūvēt, un tad būšu apakaļ. Pagaidām izskatās šādi. Es neteiku, ka baigi daudz progresu izdarīs, bet diezgan, jā, progresu izdarīs. No sākuma redzēju domāt, kā šo māju taisīt, no sākuma redzēju izplānot viņu pa jaunam. Un reku krīpērs, ko viņš tur dara, negantais. Cilvēks, creeper zēns. Viņš ir beigts, un man kā lago, tas ir tik nereāli! What
the fuck? Kāpēc man tā lago? Es tikšu varu uzlikt bloku. Kas notiek? Man nav ne mazākā nojausma. Kas tas pa lagu? Aļo? Spēle? Aļo? Aļo? Okei, okay, esmu apakaļ laikam. Tas gan bija lielākais lags pasaulē, ko esmu redzējis. Un viņš jau turpinās. Man nav ne mazākā jausma, kas notiek. Labi, tu līdz būšu apakaļ. Piedodiet skatītāji, es esmu tāds, es negribu jums radīt procesu, kā es būvēju, bet es gribu vienkārši parādīt jums rezultātu. Es nezinu, vai vispār cilvēkiem patīk skatīties, kā kādas lietas tiek būvētas Minecraftā, bet esmu uzbūvējis daļēji viņu, jo man vēl dažas lietas jāizdara, piemēram, kā jāizdara šitas te ir visiem tiem logiem, un tas arī man liekas viss, apmēram, man tā liekas, un tas logs ir pa lielu. Es no šitās puses vispār pirmo reizi to māju redzu, vai tur ir caurumi? Nē, tie ir tie koki, kurus nevar iznīcināt tāpēc, kad viņi sastāv no jumta. Tas koks ir jumts drīzāk. Kas tāds bija nekas? Zombijs atkal uzbrūk, nu tikai iet prom visi. Promēj. Mans internets tātad nomierinājās tikai tagad pēc 3 dienām. Tas arī forši ir. Es gaidīju 3 dienas, lai varētu beidzot rekordot, un zombiji iet prom. Cik tā var sist? Iet prom. Viss? Vairs neviena nav? Nice. Tad es parādīšu jums iekšā, kā esmu izdarījis šito, es esmu piebūvējis klāt, un esmu piebūvējis vēl klāt no priekšu, tad parādīšu šito lietu. Šī vieta ir tā kā maziņš dārs, kurš izskatās smukāk iekšpusē nekā ārpusē. Te vēl ir šitas sanč, un šeit būs kaut kādi random itemi, piemēram kā heibeli, vai arī kaut kādi, tur nezinu, koldreni, vai nezinu, kā viņas tur sauc. Tātad iekšā būs pavisam vienkārši, šeit būs ļoti daudz čestnieks, nebūs baigi sortots, tie, kas grib, tie var iet pa čestiem un meklēt, ko viņam vajag. Piemēram, kā rekuši tie magma bloki ir diezgan labs lūds, ko dabūt. Un šeit ir ļoti daudz lingering potion, tie, kas nezinu, kas tie tādi ir, nomet uz zemes, un tad iedodas kaut kāds speed efekts. Un te var skraidīt apkārt pa visām vietām, kur tu gribi. To esmu izdījis, te esmu salicis torčus augšās, un es neuztaisīju otro stāvu, tāpēc, ka pagaidām no viņa nav jēga. Varbūt nākotnē būs jēga, bet to es arī nezinu, tāpēc, ko tagad darīšu? Tagad droši vien es... Šitam joprojām viņš ir? Viņš mūžīgi tur stāvēja. Laikam. Tātad, ko es tagad darīšu? Es turpināšu to būvēt, un tad būšu apakaļ, ka būšu salicis visus koplietojumus čestus apkārt, un būšu pabeidzis šito māju. Šī vieta nu ir tiešām pabeigta. Tadā! Un šeit esmu izdarījis dažas lietas. Tātad, pirmā lieta ir tāda, esmu pabeidzis šito visu iekšdārziņu. Viņš izstās diezgan tā normāli, nekas traku. Un otrā lieta esmu salicis šeit apkārt. Tā kā random sienas esmu uztaisījis no 3 blokiem. Šitas ir andersite, cobblestone un gravel, jā. Un man liekas izstās diezgan smuka arī defaultajā tekstūra pakā izskatās smuki, līdz parādīsim, kā izskatās šitas defaultajā tekstūra pakā. Un davai, lūdzu, aizai, lūdzu, paldies. Man liekas, par šitā izskatās smukāk, ka tās tekstūras vairāk tā kā iet kopā viena ar otru, un tas, man liekas, padarš to visu vēl smukāku. Šeit esmu uztaisījis tādu ceļu, viņš ir diezgan pāraudz, tāpēc neviens viņu neizmanto pēc idejas, jo šī māja bija pipara māja, un pipars ir pēc cik pabeidz SMP, es uztaisījuši to pa koplietojumā māju, kur ir visi koplietojumie česti, un tulīdz arī tā viņu nosaukšu, kur tas sainu, uzlikšu šeit sainu, šitiem te salikšu bultiņas, koplietojamo čestu māja, bam, koplietojamo čestu māja, jā, ir pareizi, tadā, Un reku šeit ir FIFA lieta, šito gan nedrīkst aiztikt, šito visu es pārnesīšu uz savu bāzi, jo es te paņēmu, lai uztaisītu to podzulu, paņēmu un visu tās lietas. Vēl labi jāuzliek apakaļ manā FIFA tekstūra pakā, kura būs tajā te descriptionā, tie, kas ļoti daudz cilvēki prasījuši man, kāda tekstūra paka tevi var iedot, jo man, piemēram, manā tekstūra pakā ir tādas lietas, ka tev viders iesit, tev šitien te pie HP bara nerādās tik tumšs, tad tu var saprast, cik tev HP vispār ir, un tad vēl dažas lietas, piemēram, kā šitā krāsainā XP. Sistēma krāsaina un tur vēl dažas lietas, piemēram, arī pumpkinu nerāda man, kad es uzlieku galvā, tas ir diezgan interesanti, un noderīgi vispār, tāpēc arī es tieši to tekstūru paku tā kā saliku kopā, jo viņi ir noderīgas lietas lielāko daļu, un nepatērē ļoti daudz tavu datoru spējas. Labi, tad, ko es tagad gribu darīt? Beidzot, mēs varam atgriezties pie lietas, ko es gribēju darīt šajā epizodē, es gribu iet uz endu un atrast to te shulker boxus dabūt. Cik es dzirdēju, viņi diezgan reti krīt ārā, vispār vai nu arī netik reti, kaut kāda viena piektā vai kaut kas tāds bija, labi, es īsti nezinu, tagad izvilku tos parametrus no ārā, bet jā, diezgan tā kā pareti, man liekas, viņi krīt ārā. Tāpēc jā, tagad es došos droši vien uz endu un centīšos atrast šokerus. Cerams, es ļoti ceru, ka atradīšu, neko nesaku, un varbūt pat laitru dabūšu, tas būtu vēl labāk. Okei, dodos ceļā uz endu.
GG, GG skatītāji, es to esmu izdarījis. Beidzot, skatītāji, YouTube skatītāji, jā. Es to esmu izdarījis, satradu laitru un dabūju vienu shulker shell. Nice, un kas šī ir, kaut kas interesants ir, efficiency, mending suits. Šitie diezgan labi pantī un golds mums ir noderīgs, tāpēc, kad mums nav golda. Tātad šito pilsētu mēs varam aplūtot, tas ir labi, šeit ir kaut kas interesants ar instant health, ok, paņemsim, jo droši vien, ka noderēs. Tagad man tagad jāiet ir pie šitām fiksiņš jāsit nost. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jā, nomira, nice. Nē, ej prom. Kas te notiek? Es viņu dabūju to? Ā, te jau nekrīt ārā no katru shulker shell. Labi, tad ko es tagad darīšu? Es pat ielīgi pilnīgi nezinu, ko lai tagad dara. Es droši vien centīšos aplūtot šo pilsētiņu, dabūšu tos endrodus, jo viņi diezgan smuki ir. Pat cik kaut vai es nopirku viņus no Iron Shopa, jo Ironam es izpalīdzēju viņa darba shopā. Nekas seja tagad lejā droši vien. Ir labi, es nolicu lejā. Tagad pamēģināsim uzbrukt kādam no šitiem šulkeriem. Šit seja prom. Vienkārši tā jāspamoja droši vien. Šitā. Jo tas man liekas labākais veids, kā viņus nogalināt. Un ejam iekšā šī mājā. Šī mājā. Ok, varbūt nevajadzēja tomēr iet iekšā. Es pārdomāju, labi, es vienkārši lidošu projām. Atā, atā visiem, atā. Es trāpīšu, es esmu MLG vai ne? Nē, es gan. Labi, mēs lidosim kaut kur uz turieni. Un tā kā pro, es vienkārši tā izdarīju. Ok, droši vien samainīsim šito pret manu helmu, kurš ir diezgan slikts, bet... Nē, kas te notiek, kāpēc man tik daudz uzbrūk? Labi, es šeit tusēšos. Tad ko es tagad darīšu? Droši vien aptīrīšu to visu no shulker shellam, pēc tam parādīšu, cik es kopā dabūju viņus, un tad jau arī būšu apakaļ, kad es to būšu izdarījis. Un pietiek man uzbrukt visi monstri. Un tagad es beidzot būvēju savu pirmo shulker boksu. Ilgs laiks pagājis ir, un jā, purple shulker boksē, un man kāds trāpīja, nē, ej prom, tad ko es gribu iebāst, pietiek man daudzīt, no kurienes man tie viss nāk uzbrukums. Es pat nesaprotu, no kurienes mans uzbrukums nāk. Bet neko nedzirdu, diemžēl spēlē. Ai, nekas. Tagad es šitam te salikšu fikšu citos itemus iekšā, kurus negribu pazaudēt, jo šitam ir diezgan daudz, ko es negribu pazaudēt. Šito es negribu pazaudēt. Pietiek mani sist! Es nevaru, no kurienes viņi tik daudz nāk, no turienes. Viņi var beigt man nākt virsū? Blin, es tagad nezinu, vai es viņu kādreiz pavarēšu dabūt, man jāiet ir virsū, jāuzbruk viņiem. Kur jūs visi esat, re, kur šitam ir viens? Un tas vienīgais man uzbruka. Laikam tas vienīgais. Nē, es negribu augšā, es gribu lejā. Paldies. Tad labi. Tagad viņu fiksīt. Un, protams, es nevarēju uzlidot augšā. Tagad kā lai es tur tiek augšā? Man sāk šitā spēle kaitināt nedaudz. Kas tas pa labirintu šitam kaut kā tā jālec ir un šitā? Aha, es to izdarīju. Tagad droši vien varēšu iebāst iekšā. Un jā, tad šeit ir daudz itemu iekšā. Un tagad es varu iet tālāk meklēt savu lūtu. GG. Easy. Ejam šito atsist ātri. Būs mans draugs. Vāl. Kā vispār tā ir tik ātra reakcija, nevienam cilvēkam pasaulē nav. Čā. Ok, spēle. Paldies. Paldies par šādiem pārsteigumiem, spēle. Lieli pārsteigumi, paldies. Paldies par tādiem pārsteigumiem. Visu laikam. Viņš neizmet neko ārā, cik es redzēju. Labi, mēs uziesim augšā drošības pēc pastīties, viņš kaut ko izmet vai ne. Es ļoti ceru, ka viņš kaut ko izmet. Un tas kaut kas ir shulker box. Nē, shulkers, tas tā, es nezinu, shulker shell laikam viņš sauc. O, viņš izmeta, nice. Ejam tad lejā smuki tā. Es negribu pilnīgi krist lejā, tāpēc ka es nostīšos. Nē, man ir feather falling. Jola. Tas bija viss, tie divi česti bija viss, kas šeit bija. Viss, ko Mojang varēja atļauties ielikt tajās čestā. Cik no man no abām pusēm sit tagad... Ko viņi grib, lai es izdaru, Mojangs? Ko viņi tagad grib, lai es izdaru? Ej pro... Labi, ka es neuzlidoju... Un vēl neizmet nevienu shulker shellu. Nopietni. Vēl. Jā, mēs lidojam 10 000 blokus. Esam jau nolidojis, kas man darīt nav ko. Te ir ceļš mājās! Mēs tiksim mājās, cilvēki, ātri. Ātri mēs tiksim prom. Nice, F2. Es gaidīšu to momentu, kas atradīšu to te lietu. Yes! Man kaklā kaut kas notika. Ok, tie, kas nezinu, šitā lieta ir tik svarīga. Viņa ir uzspaunojies pavisam random vietās. Endā. Un, ja tu iemetu render pearl, tad tu vienkārši tiec apakaļ uz spawnu, to te. End spawnu.
Ok, tātad šis ir moments. Šis tas moments, vai man sanāks vai nē. Es metīšu tā slīpi. Un es esmu atpakaļ! Nice! Es esmu atpakaļ! Esmu tik tuvu mājām, tas pat, tas ir nereāli. Tagad man jācer... Blin, es tik sen esmu bijis šajā vietā, ka es aizmirsu, kur ir spawns. Kaut kur šeit bija spawns? Es neatceros reāli, kur bija tas te... Oh, re, kur ir! Mēs līdz tiksim mājās. Man likās, ka es nekad mužā netikšu mājās. Ah, cik svarīgi mājas ir. Mājas? Mājas. Pag, ko? Spawns? Spawns arī dar. Kas man cit? Nē, nekas man nesit. Pasaules spawn points. Paldies. Paldies tev par spawn point. Yes, mēs esam apakaļ spawnā. Viss ir labi. Liels paldies visi, kas iesaistījās šajā būvēšanā. Čau, Fif, jau. Tagad mums šitas dizains ir jāuztaisa side SMP serverī. Tagad ir jāatcerās. Es diezgan, man liekas, es atcerēšos, jo viņš nav baigi grūts. Vismaz man liekas, ka viņš nav baigi grūts. Viņš aizies vienu bloku pāri. Un šeit man tikai vajadzēja redstone salikt, un tas ir viss augšā govis. Labi, viss. Tā rozā krāsa ir tik laba skatītāja, jūs tiešām esat izvēlējušies pareizo krāsu. Kā es redzu, tā skatītāja lidoja, mēs tev ceļamies vēl, mēs esam 142 skatītāji. Sveiki visiem skatītājiem, kas ir ieradušies šajā streamā, bet kā jūs redzat, mums ir 1200 message per minute. Nē, rūtu tu, okay. Nē, divi kā mēs dabūsim kādā citā streamā. Nē, nē, šitā ne viss. Šitas streams bija viss. Cerams, ka jums patika tie fragmenti no mana live streama, ko es taisīju kaut kad YouTube. Es aizmirsu jau kad, bet jā, taisīju tātad tos YouTube, tie, kas neredzēja live streamu. Viens, oi, gandrīz tur iekrit iekšā, fū, labi, a ne, man bija enderpels, viss safe. Tie, kas neredzēja to live streamu, viņš ir YouTube, vismaz viens no viņiem ir YouTube saglabāts. Pirmajā live streamā mēs atradām shulker box un uztaisījām pirmo manu shulker box, labi, ne, otro drīzāk, un pēc tam nokrāsojām viņus, tu var parādīt. Ko esmu izdarījis ar viņiem? Otrajā live streamā, ko es man liekas, pēc divām dienām uztaisīju. Kā es redzat, šeit ir nokrāsots trīs, šitas pirmais bija tajā te pirmajā live streamā un šitais, bet man liekas redstone to gan es biju uztaisījis otrajā live streamā, tāpat kā armors nevar atcerēties, vai tools un armors uztaisīju tajā vai nē, pirmajā vai otrajā live streamā, bet jā, pirmais tātad nav YouTube, jūs redzējāt mazas gabaliņas no viņa un otrais gan ir YouTube, es nolēmu tomēr atstāt viņu YouTube, lai viņš tur stāv, tie, kas nezinu, tie, kas gribēja redzēt, kas notika tajā live streamā, viņš bija diezgan interesants, mēs esam paši uzkonstruējuši savējo govsfērmu, kā jūs redzat, skatītāji izlēma, ka šeit ir jābūt rozā krāsai, tāpēc ko es varu, ko gan es varu teikt, kā es varu iebilst skatītājiem, kur skatās live stream. Protams, jūs neskatāties live streamus, jūs to varat darīt, es streamoju randomā ļoti gan, ja es sākšu kaut kādu streaming schedule dabūt vai kaut ko tādu, es īsti nezinu. Bet es domāju streamot tomēr Twitchā, jo pēc idejas YouTube man vairāk skatītāji, bet Twitchā vienkārši tur ir labāk, jo tur var dziesmas likt visādas, jeb kādas video skatīties no YouTube, kaut kāds random un vēl kaut kādas lietas. Jā, vienkārši ar to ir labāk tur streamot. Ko es tātad biju izdarījis? Es biju iesācis šito visu telpu taisīt šeit otrajā live streamā, varbūt jūs redzējāt maz gabaliņu no tā, un... Esmu uztaisījis šeit tādas sienas, tālāk šeit bija uztaisījis kaut kādu dizainu, bet man viņš īsti nepatika, tas nozīmē to, ka es viņu izjaucu un sāku būvēt no jauna. Ko gan es šeit uztaisīšu? Šeit uztaisīšu tādu cave vietiņu vairāk, viņš izskatīsies tā kā caves un man liekas izskatīsies diezgan stilīgi beigās, pat cik es viņu neesmu nemaz uzbūvējis vēl savā single playerī vai kaut ko tādu, vienkārši nolēmu ieiet serverī un sāku kaut ko būvēt. Ļoti ceru, ka viņš izskatīsies kaut ko cik labi. Vismaz man tā liekas, viņam jāizskatās labi, kā viņš var izskatīties slikti ar šitiem visiem smukajiem blokiem kopā. Pat cik man nav slabi, es izmantoju sprūsvūdu tos stairs, tāpēc, ka visi YOLO, YOLO, FIFA, YOLO, šeit šitā smuki. Un nekas nenoteiks, nebaidieties skatītāji, serverī ir izslēgta dekšana, tāpēc nekas nevar īsti nodekt. Labi, es turpināšu būvēt šitam te apkārt tādu kupolu, uztaisīšu varbūt ar kaut kādu laternu kaut kādu no gaisa un tad gan jau redzēsim, kas man sanāks. Šī govs istaba tiešām izskatās diezgan stilīgi, man tāda sajūta. Viņa vēl nav, protams, ka pabeigta, te vēl ielika, atlika ielika gaismu iekšā, lai šeit nespaunotos visādi creeperi un monstri. Un ko vēl, es kaut ko gribēju izdarīt un aizmirst, jā, pareiz, pabeigšu to koku, tur augšā ir koks, es tagad nerādīšu, bet tur ir, ticat man, tur ir reku zālīt un tur augšā ir koks viens, es viņu izdomāju pagarināt līdz šajienē, tā kā viņš jau šeit būtu iejaudzis, iekšā šī keivā viņš šeit izauga un tad iegrūvums kaut kāds notika un jā, un tad šitas koks arī izauga, šeit vēl būs daži bloki koka, lai to padarītu interesantāk, un šitien ir rekurtie te, tā kā parastie koki, tas nozīmē to, ka šeit izauga kāds koks. Nu, šitie te ir tā kā drīzāk šitā keiva, kad viņš iebruka, tad viņi centās kaut kādā veidā nostiprināt, lai tālāk neiebruka jumts.
Un tas to viņi izdarīja ar šitiem kokiem, kas te ir malās, un šitiem diviem kokiem. Lielāko daļu tie koki ir tur tāpēc, jo šito te varētu stilu nedaudz piesaistīt vairāk ar šo istabu. Tad jā, šī istaba ir vesela govs istaba, tātad šeit būs tikai govis, šeit uznākšu augšā. Pilnīgi neliekas, ka tas ir šeit, pilnīgi pie manas bazes, bet tā ir. Rekuties nospiedīšu ūdens, es uziešu augšā, paskatīšos, kā viņām klājas, reku viņas tagad lēkā šeit smuk, un tad viņas tur sabrīdošu. Un tas arī būs viss droši vien no tā visa govs procesa. Čičīngs, izrubējam ūdeni, un jā, tātad, šodien esmu izdarījis esam vienu lietu, uztaisījis istabu, un, protams, šajā epizodē esmu izdarījis daudz, daudz citu lietu, kā bijis nedarā. Nē, es domāju, endā. Mēs atradām šokerboksus un tiripiri traļvaļi tā vien tālāk. Esmu, pareizi, es pilnīgi aizmirsu, ka mēs šajās epizodes sākumā esam uztaisījuši spawn māju. Vienkārši pipara, VNK pipara māju, pārbūvējuši un... Un ko vēl, daudz ko labi, īstenībā, es nedomāju, ka tik daudz ko esmu izdarījis. Bet jā, tad... Paldies, skatījāties, ar jums bija super krūtais fīvs, nolaik spēlēt, un, protams, kad abonējat šo kanālu, abonējat, followojat twitch.tv, slīpsīt, laik spēlēt, like, spiežat, like. Vau, tas gan bija dīvaini, nē, jums patīk šis video, nospiežat like, un ar jums bija fīvs, atā.